Dorgie uzņēmēji, ministra kungs, prieks jūs sveikt fórumā finansējums i atbalsts biznesam Latgolā. Tas varbūt ir sarežģītākā daļa no manas prezentācijas. Bet aplauss vērt, vai ne? Bet gribējās jūs sveikt tiešām latgaliski. Un manas prezentācijas mērķis ir tiešām censties vienkāršiem vārdiem paskaidrot laikam to ministra ambīciju. Un šī ambīcija tiešām ir liela, kādā veidā mēs redzam tautsaimniecības izaugsmi, kas varbūt ir šī brīža mūsu pamata problēmas un kāpēc ir noteikti veida atbalsta un kāda atbalsta veidi komersantiem ir pieejami šobrīd Latvijā. Es pazaudēju to aparātu, ar ko mēs pārslēdzam slaidus, bet kā jau ministra kungs teica, tas, uz ko mēs ejam, mēs vēlamies 10 gadu laikā mūsu tautsaimniecību dubultot, teiksim, kāpināt to ekonomisko attīstību. Un godīgi sakot, tas ir diezgan izaicinoši, tas nav maz, un kā jau ministra kungs teica, tad ir visas jādas prognozes par tautsaimniecības izaugsmi, bet faktiski, ja mēs gribam, kā saka, ne tikai piedzīt mūsu kaimiņus, bet arī piedzīt visu Eiropu kopumā, tad mūsu tautsaimniecībai ir katru gadu jātīstās krietni straujāk. Un, nu, esam mēs tajā vietā, kur esam, un faktiski, lai šo situāciju labotu, tad arī, protams, kad tā kā esam ciemos pie jums, tad arī jāpaskatās uz to situāciju, kas ir šeit uz vietām. Un, nu, jāsaka tā, ka tās izaugsmes iespējas gan Latgalē, gan Augšdaugavas novadā ir vēl lielāks. Jāsaka tā, ka, nu, teiksim tā pievienotā vērtība ir uz šo brīdi, diemžēl, gaužām zem, un faktiski, teiksim tā, nu, tas arī atkal, teiksim tā, dod to lielu iespēju arī būtiski augt, un es domāju, tās iespējas, pa ko ministrs teica, ir jāuzņemās un jābūt drosmīgiem un jāiet uz priekšu. Faktiski tas, kas ir izaicinājums varbūt pašam novadam un ko tikko teica, protams, tā ir tā demogrāfija vai cilvēku skaits. Nu, jāsaka tā, ka ļoti žēl, bet, nu, teiksim tā, salīdzinošā īsā laikā gandrīz trešā daļa no iedzīvotājiem ir palikusi mazāk, un jebkuram novadam vai pilsētai tā ir būtisks izaicinājums. Bet, teiksim tā, nu, ja mēs skatāmies no uzņēmuma skaita, tad ir gana daudz, tur varbūt šīs izmaiņas nav skāruši, tā kā tas ir labi, un arī mēs redzam tīri praktiski, varbūt uzņēmumi pašā novadā nav lieli, bet ir arī uz eksportu orientēti, līdz ar to ir faktiski tā bāzīte, ar ko sākt un arī no kā skatīties piemēru. Ja mēs runājam par tām lietām, ko no valsts puses mēs darām un piedāvājam, tad, kā jau ministrs kungs teica, viens no izaicinājumiem ir finansējuma pieejamība. Nu, bez finansējuma pieejamības komersantiem, nu, ir grūti gan investēt jaunu iekārtu iegādē, bieži vien ir nepieciešama pietiekami liela apgrozāmie līdzekļi. Tas, ko mēs redzam, nu, teiksim tā, no lieliem skaitļiem, kad no finanšu krīzes, diemžēl, teiksim tā, mēs banku sektorā neesam atkopušies, un tas ir pilnīgi skaidrs, ka no valsts puses ir jānovirza, nu, dažādi veidi finanšu instrumenti, jāveido dažādi finanšu veidi instrumenti, gan garantijas, kur tad aizdevumi ir sadarbībā ar bankām, ir arī pašam altumam jādod iespēju kreditēt patiešo tajos gadījumos, varbūt, kad komercbankas nekreditē, tāpat ir dažādi finansējumi, kas ir varbūt tādiem inovatīvākiem, ātrāk augošiem uzņēmiem, tam visam šis finansējums ir kopumā šiem instrumentiem. Mums ir vairāk kā 430 miljoni, tā kā tās programmas ir vaļā, tur var nākt pieteikties, arī kolēģi ir no Altuma, prieks arī tas, ka Altumam šeit ir cilvēku uz vietas, Latgalē mums ir divas pārstāvniecības, bet Altums arī pats izstāstīs, tā kā var nākt, runāt, konsultēties, un šo atbalstu pieteikt, un tādā ziņā viņi arī tāds liels atbalsts, lai arī ieteiktu, ko un kā pareizāk darīt. Bet, nu, viņi viss paši pa sevīm pastāstīs. Līdz ar to finanšu pieejamībai droši skatāmies, ja nav finansējums, varam konsultēties, piesaistīt naudiņu. Tie nosacījumi tiešām ir labi, un par tiem detāli izstāstīs Altuma kolēģi paši. Ejam tālāk.
Tas, ko mēs redzam, ja mums ir jāpanāk tik strauji izaugs, mums ir nepieciešams nu, daudz lielāks ieguldījums arī no komersantiem iekārtās. Tas, ko mēs šobrīd redzam, viņš ir nepietiekams. Nu, mums ir, viņš ir katru gadu nu, par ceturto daļu, par trešo daļu viņam jābūt lielākam. Un arī no valsts puses faktiski tie uzņēmumi, kas vairāk domā par eksportu, par augstu produktivitāti, tad mums ir vesela rinda atbalsta programma tieši iekārtu iegādēji. Un faktiski, ja šos solījumus, kas ir programmā izvirzīt, tad šos granta atbalstiņu var arī dabūt. Tas atbalsts jāsaka tā, ka es viņus sasegmentēju divās daļās. Faktiski mēs nākam pretīm tiem uzņēmumiem, kam varbūt kas nav ļoti lieli un faktiski ir maz apmēra, teiksim tā, projektu realizēšanai iespējams šādu finansējumu saņemt. Un tāpat jau, kā ministra kungs teica, un jau vairākus gadus jau ir trešais uzsaukums, mēs viņu saucam par lielo investīciju programmu, ir faktiski iespējams piesaistīt naudu. Un jāsaka tā, ka pavisam nesen jau noslēdzās kārtējais uzsaukums, tika pieteikti projekti, un faktiski nu, mums ir ļoti liels cerības, kad atkal kaut kādas jaunas, nezinu, redzēsim, cik tur būs, 10-15 jaunas rūpnīcas ražotnes Latvijā faktiski tiks izveidotas, kas ir labi apmaksātas, kas ir uz eksportu orientētas. Nu, tā mūsu ambīcija ir tāda, ka šādi uzsaukumi faktiski ir regulāri katru gadu, Un, teiksim, tā, lai uzņēmēji var rēķināties, ka šāda veida atbalsts mums ir, mēs, kā teicām, varam piesaistīt arī jaunus, spējīgus kā saka, darba devējus, vai arī palīdzēt jau esošiem komersantiem paplašināt darbību. Tāpat nākošā problēma, faktiski, par ko mums ir jārunā un kas ir laikam no visiem komersantiem, tas lielais izaicinājums. Mēs visi apzināmies, kad, lai cik tā Latvija mums ir mīļa, bet nu, no biznesa viedokļa viņa ir par mazu. Faktiski mums ir ļoti kritiska, mūsu uzņēmumi iet eksportā, un eksportā mums ir dažāda veida atbalsts. Tur ļoti aktīvi strādā mūsu kolēģi no LIA. LIA kolēģi arī šodien uzstāsies, tad viņi pastāstīs daudz detālāk, ko un kā viņi dara, bet principā arī tur ir, teiksim tā, jau gadu no gadu mēs turpinam tās labās lietas, kas sevi ir pierādījuši, mēs palīdzam komersantiem braukt uz izstādēm, Mēs joprojām turpinam arī tiem eksportētājiem, kam ir riski un jauni darījumu klienti ārzemēs savus riskus apdrošināt par to, ka par, tiem, par jūsu produkciju nesamaksās un jums samaksā ar atlikto maksājumu, tātad, lai jums būtu droši. Tāpat arī mēs nākam pretī un palīdzam faktiski mūsu ražotājiem savu produkciju nosertificēt gadījumā, ja šāds sertifikāts ir nepieciešams, ārvalstu tirgos. Tā kā šīs programmas ir atvērtas, viņas strādā un tur ir tikai jānāk, jākonsultējas un jāpiesakās. Ejam tālāk. Tad, kas mums ir ļoti svarīgi, ir svarīgi, lai par to mūsu preci vai pakalpojumu, ko mēs ražojam, lai tiešām mēs varam saņemt nu, teiksim tā, labu samaksu. Un, protams, lai mēs būtu konkurētspējīgi, mums ir jādomā par kaut kādām lietām, lai šī produkcija būtu labāka nekā konkurentiem, ir jādomā par ieguldījumiem jaunu produktu izstrādē. Šis ir diezgan riskants un bieži vien faktiski uzņēmējiem varbūt šie līdzekļi ir par mazu un varbūt tā, teiksim tā, ir doma, ko varbūt var turpināt tā kā ir, bet nu, mēs redzam, ka tā tautsaimniecība biznesa ļoti būtiski mainās un faktiski, Nu, ja mēs neieguldīsim jaunu produktu izstrādē, faktiski, nu, tas atkal ir tā, ka to naudu vai samaksu par mūsu produktu mums būs grūti paprasīt. Tas, ko mēs redzam uz šobrīd, lai kā mēs cenšamies atbalstīt, tomēr tas finansējums ir par mazu. Mums ir kopīgi gan valstī, gan komersantiem ir jāiegulda daudz vairāk inovāciju jaunu produktu izstrādē. Un faktiski šī jomā arī mums ir... Atkal šīs programmas, jāsaka tā, ka sadalītas divos virzienos, ir mazāka apmēra produktu, nu, teiksim, atbalstiņš, kur faktiski var piesaistīt, teiksim, tā, ja uzņēmums ir mazs vai šis produktiņš ir neliels, tad līdz 25 tūkstošiem. Šeit, starp citu, arī pašvaldības vadītājs, kā saka, aizgāja, bet arī ir iespējams dabūt inovatīviem iepirkumiem arī pašvaldībām, arī finansēm līdz 50 tūkstošiem.
Tā kā ir iespēja, teiksim tā, gan maziem uzņēmiem veidot savus jaunos produktus, gan arī, teiksim tā, lielāka apjoma produktiem ir iespēja, nu, teiksim, lielāka pētījuma vai jaunu produktu izstrādē, kas būtu finansiāli ietilpīgāks, ir iespējams caur kompetenču centriem pieteikties arī uz atbalstu jaunu produktu izstrādē. Šeit ir uzskaitīts visas tās jomas, tās ir, jāsaka, tā, tās tradicionālās mūsu spēcīgākās jomas, kur mēs jūtamies spēcīgi un pārliecināti, un uz tām arī mēs koncentrējamies. Tā kā, ja jūs pakrītat kādai no šīm, un jums ir ideja par kādu jaunu produktu, principā ar salīdzinoši augstu atbalstu intensitāti ir iespējams šo finansējumu pieteikties. Tas finansējumu nauda, kā jūs redzat, 184 miljoni kopumā, nu, viņi ir ļoti lieli, tā kā mēs aicinam piesakāties, interesēties un tā kā darboties šeit tiešām var labas lietas par labu atbalstu arī norealizēt. Ejam tālāk, nu, nav noslēpums, darba spēks ir šis izaicinājums, ar ko mums ir, nu, kas ir liels izaicinājums. Tur varbūt šie risinājumi daudz dažādi. Tas, kur mums šobrīd finansējums ir, mēs palīdzam darba devējiem apmācīt savus darbiniekus, lai viņi, teiksim tā, iegūtu tās nepieciešamās iemaņas, kas ir vajadzīgas konkrētam uzņēmumam. Tā kā arī šinī jomā, teiksim tā, mēs jau ilgstošu laiku esam atbalstījuši šādu veidu izmaksas un komersantiem, kam interesē savus darbiniekus vai viņu iemaņas pilnveidot, šis finansējums ir pieejams un lūdzu interesēties, piesakāties, konsultēties arī ar LIA par kur un kā pieteikties, un faktiski arī šai jomai ir diezgan ievērojami finanšu līdzekļi novirzīti. Nu, un pēdējais, varbūt nemazāk svarīgākais, protams, ka arī mēs, ja skatāmies uz uzņēmumiem, tad pilnīgi citai pieeja jābūt pret tiem uzņēmumiem, kas mums pavisam jauni, pavisam nesen uzsākuši savu uzņēmēju darbību, tas tāpat kā maziem bērniem ir bērndārs, tāpat arī uzņēmēju darbības uzsācējiem ir savu veidu atbalsta. Mums ir šī inkubācijas pakalpojumi, mums ir tādiem ļoti inovatīviem, ir akcelerācija, tāpat ir arī aizdevumi uzsācējiem, tā kā šie ir, viņiem, šiem jauniem uzņēmumiem, šie nosacījumi, lai saņemtu finansēm, ir vēl draudzīgāk, varbūt, nekā pieredzējušiem uzņēmumiem, tā kā, ja ir doma par uzņēmējdarbības uzsākšanu, tad arī šeit ir pietiekami daudz iespējas, un droši vien gan Altum, gan LIA kolēģi arī pastāstīs, kas varbūt ir plānos un kādas iespējas šim segmentam šo finansējumu saņemt. Nu, lielā mērā tas arī no manas puses viss, tā kā uzstāsies arī, kā es minēju, Altum un LIA kolēģi, viņi jau arī par detaļām vairāk izstāstīs. Tā kā liels paldies no mūsu puses, no ekonomikas ministrijas puses, būšu es, ir Ilze, varbūt Ilze var piecelties, tā kā, ja ir kaut kādi jautājumi vai sūdzības, tā kā mēs visu dienu būsim šeit un esam gatavi uzklausīt, varbūt tās lietas, kas patīk, kas nepatīk, vai kaut kādi ierosinājumi, tā kā liels paldies par tik plašu dalību, arī tos, kas piedalās attālināt šinī fórumā, tā kā esam ļoti atvērti, un es ļoti ceru, ka šis seminārs, fórums būs mums ļoti noderīgs. Paldies!